Ja, un sākums jauna epizode, Unicorn otrā epizode. Mums ir pievienojis Misters Kadiljaks. Hei! Misters Spamboks trešais. Jā, es esmu šeit. Viņš ir šeit. Un ir kā Danijas. Jau katru epizodu. Un... Pamēģi no viņa atbrīvoties, viņš neiet prom. Un šis ir mūsu visvarenais, mūsu smukulis, mūsu ģēnijs, mūsu papis, mūsu zaķītis, garausītis, smukais puika. Misters Ministers. Iepriekšējā podcastā mēs bišiņ aizkārām runājām par unikonu, jā. 2022. Nē, tas skan nepareizi Latvijas, tā nevajag teikt. 2022. Nu, jā, 2022. Gada unikonu. Nu, tu varēji pateikt 2K22. Tu varēji vienkārši pateikt 22. Šīs dienas ideja ir padziļinātais skats Unicornā. Ja mēs iepriekšējā reizi tā kā kopējo, tagad mēs mēģināsim kaut kādas lietas, ko mēs labāk zinājām, labāk pieredzējām, pastāstīt vairāk. Jā, mēģināsim iedziļināties tēmas. Pirms Unicornā mums bija gan e-sportisti, gan... Pastāsti mums vairāk par šiem e-sportistiem, ja tu pieminēji šo tēmu. Jā, plāns, protams, bija cits, bet nu sāksim ar to, kas visiem vairāk patika. Man visvairāk patika. Kas man visvairāk patika? Labs jautājums. E-sports, jā? Ja? Uz mani skatās četru pāru acis. Nu, mēs visvairāk dorunājam ar vienu brīnišķīgu e-sporta komandu, kuras nosaukumus neatceros. Volsung. Jā. Volsung. Jā. Volsung. Viņiem ir sarkans krāsnība. Sarkans V burtiņš. Lūk, to es atceros. Mm. Viņi spēlē tagad lielu turnīru, kas ir tier 3 vai tier 4 turnīrs. Jā, tātad tā ir CS16. Nē, fail! Epic fail! In first minute! CS paliek CS! Bikucīt nošāv greizi! Tas pat nav Source, bet tas būs... Source nevienam nepatīk. Nē, cilvēkiem patika Source. Source bija labs. Bet kā, šitie old fagi tagad sēž uz 1,6, Source izmirga, ko līdz Go parādījās. Nē, nu tāpēc, kad visi saprat, ka uz galvenais Source tā lieta jau bija pāriet uz jauno dzīni. Old fagi, lai viņiem patiktu 1,5, 1,4, 1,6 un viss. Ak, tīvs, vēl visai pirms vietas. Bet okei, okay, viņi spēlē CSGO, mēs dabūjām pro tipus pat kā spēlēt. Jo. Nu, respektīvi, mēs prasījām jau godīgi vēl jaukoties tikai pat dzelžiem, jo tas bija tas, ko mēs saprotam. Nē, nu mums bija saruna, kā iesācējām sākt, nu, ko ieteica ļoti vienkārši. Un ko darīt, un pieņas mums bija iespējas saspēlēt ar viņiem, tā kā viens pret vienu, un dažbrīd viņa deva kaut kādas tādas interesantas lietas, kas ir... Kas piemēram, ir jādara? Piemēram, Kadiljaka kungs. Pieņemsim, kad ir jāizmanto aizsegi aktīvi. Nu, ne, tu, nu, tipa... Protips no gameri. Ok, nu, protips ar spēli CSGO ir geometriska spēle īstenībā, kad viss, kas tu notiek, ir tīrākā geometrija. Tev ir jāsaprot no kula geometrijas un leņķa spēle. Atkarībā no tava leņķa, un geometriskajiem objektiem starp jums būs iespējams redzēt ātrāk, attiecīgi ātrāk uzvesties, ātrāk trāpīt. Mm-hmm. Pārējais, kas notiek ar CSGO, jau ir, nu, būsim reāli treniņš, trāpīt mazajo pikselītī, kas vienā malnā vai melnā tajā gauskaus pikselītī, tas ir tīrākais treniņš. Kas bija interesanti, viņi spēlēja visai zemā izšķirtspējā īstenībā. Tas Counter-Strike bija zemāk izšķirtspēja no noliks, jo paneļi bija augstas izšķirtspējas, bet viņi pat varbūt HD, varbūt bija bišku virs HD. Nē, viņi es iespējams pieļauju domu, kad viņi... Nu, bet 720 ir HD, 1080 ir Full HD, man liekas, viņus kaut kādu 800p spēlē. Es pieņemu, ka tas ir dēļ tieši tiem pikseļiem, ka... Jā, viņi vēlās redzēt, jo lielāks piksels, jo vēlgāk uz viņi ir uzvesties. Plus vēl es zinu, ka e-sportisti bieži vien atslēdz kaut kādus efektus liekus. Viņi, tas jau preference, bet, nu, jā, ir e-sportā tendence uz efektu noņemšanu vai minimalismu, tāpēc, kad tikko tev aiziet atskaite uz sekundēm vai milisekundēm, milisekundēm, jā,
jebkurš efekts, kas ir starp viņām, tev traucē izdarīt kaut kādu reakciju, kustību. Es atceros, ka vismaz viens no spēlētājiem teica vispār, ka viņš nevar paspēlēt bez viņa iestatījumiem, ka viņam vajag viņa spēle savest kārtību un sataisīt, kā viņš to spēlē, lai spēlētu. Jā, attiecīgi viņam arī atšķirās šī, teiksim, cik tuvu monitors atrodas daži, nu, burtis tur kaut kā, cik tur 10-20 cm, varbūt viņi, bez mazā viņi ar acīm pielipuši monitoram klāt. Un, par to viņi teica, ka tas ir vairāk pēc katra. Nu, tas ir tīri individuāli, jā, bet... Jā, bija interesanti redzēt, ka viņi, tas, kas man pārsteidz, lai ka visvairāk atmiņā tika, ir tās pelīdes, tās super vieglie Logitech. Bezvada. Jā, tām, tas ir bezvada pels, viņa arī ļoti pārsteidz. Sajūta bija tāda, ka viņi paņem, ka viņi tukšs, tikai būtu plasmas šķaula bez nekā iekšā. Nu, jā, jā. Man... Vai tev sagribējās tādu pelīti? Trusciņi, bet es negribu maksāt tik daudz par pelīti. Viņi nemaksā tik daudz, var nopirkt lightweight ar vadu un viņi būs... Bet tas ir vāds, tas nav tas pats, tur ir vāds. Jā, tas ir vāds. Nu, viņš grib tās pašas izjūtas, tās viņš pašas mākonīgās izjūtas. Viņiem bija arī kaut kāda tāda pašas lightweight versija. Nē, īstenībā tām Bluetooth spēlēm viņam vēl it kā var to vādu pieslēgt, mums ir tas lādēšanas vāds, bet viņi var arī izmantot kā parastu vādu. Tā kā tu opcijas eksistē. Fascinē, kad viņi griež monitoru nevis taisni, bet sanāk, ka viņi viņu pagriež, lai viņi skatās uz augšu. Kad skaties, no, uz kad viņi teica, ka labāk redz pikseli skatoties no augšu uz leju. Nu, bet tā viss, tas nav banāli ergonomiski skatīties uz augšu. Nē, vai taisni, skaties uz lei. Nē, nu, skatīties tieši uz lei, viņi jā. Uz taisni, bet arī kā, nu, visi skatās pa lielam bišķiņu uz lei. Es... Tur ir tas vadlīnija, ka tev vajag ekš ergonomiskās darba vietas, vajag uzstādīt monitoru tā, lai tas būtu maz augšējais tā gals būtu mazliet zem tavas acu līnijas. Man liekas, bija kaut kā 30 grādi sanāk, tas ir uz... Negatīvie 30 gadus. Nu, viņiem bija bišku citu leņķis, bet atkal pilnīgi izvēle brīva gaumas jautājums. Bet, tas ir tīri, jā, es domāju, varbūt tur arī kaut kādas priekšnosacījumas. Tas pats, kas pa klaviatūrām, kā viņi turpiņ viens no... Stāstīja, kad tur... Stāsti, viņš, pieņemsim, tur klaviatūra tā kā vairāk tā iebīdīt leņķi, viņš tā kā vairāk leņķī sēja. Tas tā kā naturālāk īstenībā priekš rokas, ka tev jau tu savādāk izliecās locītava. Tāpēc ir. Bet godīgi es paklausījos to visu, ko viņi pa datoriem, pa dzelžiem teica, mans secinājums bija tāds, ka nu nav super svarīgi, kāds tev komps, kāds dzelži. Viņš vajag būt gan modernam, gan jaudīgam, bet kopsumā nebūs tā, ka tev vajag obligāti kaut ko. Viņi pieņemsim, kas ir... Viņi prasīja viennozīmīgi, viņi gribēja vismaz 120 vai 144. Man liekas, 120 Hz monitor, tas bija, viņi teica, vieno lielākais tas leciens. Jā. Man liekas, viņiem bija 240. Jā, viņiem bija 240, bet viņi teica, ka lielākais tas leciens ir 120 vai 144. Jā, viņš... Kaut kur ap to robežu sākumā pilnīgi pietiks. Viņš teica, pagad, tev ir kāds monitora hertz? Man? Jā, tev. Man ir 60. Vot viņš man šeit arī to teica, ka ja no 60 uz 120, ka tu visvairāk izjūtīsi to lecienu. Nu, teorētiski, tu divreiz vairāk kādai parādās. Jā, ka tas ir tas pirmais leciens. Pārējais tev varbūt maksima spēlīta, maksima klaviatūra, 90 vai 60 kadru izvilkt uz Counter-Strike kaut kādus dzelžus, kas tur ļauj darīt. Un pietiekami labi, lai sāktu jau apspēlēt Counter-Strike. Jā. Jo nākošais viss ir, nu, tīrākā prakse. Skatīties savus demo vai ripre vai atskaitas. Tu, man liekas, tā pilnīgi godīgi, tur vienīgais pieprasījums ir tāds, lai tā spēle strādātu stabili un tev nebūtu ne kaut kā tāda dezidu frīzu gļūku, kas spēles lauzošie visdrīzāk. Atkal, jo, teiksim, viņi... Jā, tāpēc nekas tāds baigais nav, bet, nu, ja tu tā padomā, nu, jā, kam tu tāds varētu būt? Ja Counter-Strike būtu spēle, kur super sarežģīti palaisti, viņi baigi daudz resursu līdz, tad jā, bet, nu, Counter-Strike ir super optimizēts. Kā viņi teica, viņi pieņemsim ieloko frame ne vairāk pa 400. Nu jā, bet tas bija tīri, jo lai neiet kosmosā, man liekas. Bet tas, ka viņi prasa... Lai ir stabils, nu tā kā tas 400 pieņemsim iet viņam un viss, lai neliekā frame. Es tebiju dzirdējis, ka viņi grib 200 plus FPS, ka tas esot, nu,
jau profesionālā sportā 200% FPS tev vajag vismaz. Jā, es mīglēni atceros, ka tur pat kaut kāds lainus taisīja video par šito, tev skaidroja, kāpēc grib tik daudz FPS. It kā, ka tur ir tas, kāpēc tu gribi tik daudz FPS, kurš pat tavs ekrāns nevar atveidot. Jā. Ka tur ir tas, ka jā, ekrāns nevar atveidot, bet pati tā reģistrācija pa kustībām viss it kā notiek. Jā. Un tur bija tāda doma, ka tikai tur tiešām var mazliet vairāk reakcijas ātrumu no tā dabūt ārā. No tā... Un it kā gēmeri to jūtot profesionālie. Kas var bija no profesionālā viedokļa, tas, kad pa iekļūs un e-sportā ļoti banāli, vienkārši konstrēkami feisits, tā ir tāda plusprofesionālā līga, un ja tu labi spēlē, tad tev kāds noteikti pamanīs un pajautās ar tevi, negribi kaut ko foršu, paspēlēt kopā kaut kādās miksos, latviski tie būs miksi latviski būtu neprofesionāli vai tikko jauktās komandas tikko izveidotās vai jauktājās komandās un tas jau ir tas īstenībā tas ceļš uz to rejeni nekā tāda super īpaši nebija pagaidām Latvijā tas izskatās, ka tas ir tīrākais nu ir tu daudz spēlē un tu kaut ko seko līdz profesionālajiem spēlētājiem kādam, skaties, kā viņš spēlē un centies atveidot, saprast, ko viņš dar, kāpēc viņš to dara. Tas ir tas ceļš pagaidām. Nu, vismaz man no tās visas intervijas, nevis intervijas, bet tās sarunas. Pēķies pareizi saprot, šī ir vienīgā profesionālā mūsu komanda. Spilnu laika. Spilnu laika, es pieļauju, kad, jā, Latvijā... Vispār tāda komanda, kuriem maksā kaut ko. Jā, es pieļauju, ka tā CSA es pieļauju CSGO, iespējams, jā. Iespējams. Jo es skatījos, vismaz neviena nav pat registrēta Likvipēdijā, nekas tu pat tam. Ir kaut kādi miksi bijuši, bet, nu, lai viņi būtu parakstīti un sponsorētu. Kaut... Jā, viena lieta, ko es pamanīju visi tie spēlētāji, kuriem mēs runājām, viņi pateica to, ka tas viņiem ir mazliet sireāli, ka viņiem vienkārši viņi to var darīt, ka viņiem ir darba līguma, viņiem pilna jā. Laika darbs ir vienkārši spēlēt Counter-Strike, ka viņi tiešām zini, tika komandā. Tas ir tā kā, ot, jā, tu esi tā kā, es kaut kāds tur nosacītu tur bērnu, pusās domā, o, izaugšu lielu spēlē ar spēlīts, jā, tur tikai moš pelnīt tur nav, un viņi ir faktiski, viņi ir tas tā sapņi, tas veids. Dos, pa kuru tu esi sapņos vēl spēlēt spēlītes un ķipa dabūt pa to naudu. Bet ņemot vērā, cik viņi velta stundas tam jā, ikdienā. Tas arī bija viena lieta, ko tas es ļoti piefiksēju. Viņi strādā ar virsstundām pamatīgām. Pēc neoficiālajiem. Viņi, kā viņi visi teica, ka viņiem ir tās 8 stundas, bet nu, tur tāds bet bija ķipa. Bet viņi ar pamatīgām virsstundām. Bet tev raikā tu tā izdomā, ka tu gribi vēl patrenēties papildus, tāpēc, ka tev ļoti patīk un var kāds jā, jā, ka tas nav darbs, bet ja tu gribi tur uzturēt savu līmeni un visu. Un tad tu dzirdi tos tekstus, jā, es esmu savaldījis savu dzīvi, tad teikt, dzīves balans ieturis spēlē tikai 14 stundas dienā, un tad bļāviens. Tikai 14 stundas. Un tas ir ģipa balansētais režīms, tad wow. Wow. Jā, tā ir e-sporta realitāte, tā e-sporta karjera, cik man ir pieredze skatotos līdz. Bet man liekas, arī parastā sporta karjera viņa arī. Nē, parastā sporta karjera bišku garāk. E-sporta karjera 30 gadi, tu jau esi... Atkarīgs no sporta. Plus mīnus viņi ir vienādi. Nezinu, 3 gadi vai nebija kaut kādi baleta dejotāji vai kaut kas tamlīdzīgs, okay, kas tur... Tālmešanā. Nu, es skatos olimpisko sports. Olimpiskajos sportos ir cilvēki, kuriem ir pār 30 un viņi vēl ir top tiels. Nu, jā, bet viņiem laiku visdrīzāk viņi arī, es domāju, ļoti nopietas stundas velta. Bet e-sportā 30 plus gadi, tu jau esi... Vecīts, jā. Tu esi norakstītais materiāls, ja tu esi top tiesa, tu esi izņēmuma gadījums. Arī, bet tu jau aiziet. Jū, bet viņa paši arī teica par to, ka tas sports nav tik vērts, mēs vēl precīzi nezinām, kā tas viss nostabilizēsies, bet pagaidām, jā, tas tāds baigais jauno cilvēku. No augšā tu jā, nu, konkurēt ar jangstariem vai tiem jaunajiem cilvēkiem, kas ienāk, tu nevari konkurēt būdams 30 gadus vecs cilvēks ar saviem hobijiem, sievu, bērnu, nosacīti darbu, nu, pats, ja tev nav, okay, tev dabas ir e-sports, ar kaut kādām interesēm paskatīties Netflixu, tā vietā skolnieks izlaiž skolu un kačā Counter-Strike skill. Jo es biju tieši arī klausies par to, ka, teiksim,
jaunāki spēlētāji, un teiksim, kāpēc tur kaut kādi ir tie jau čempioni, tur kaut kur 14 gados parādās, ka viņi vēl būdami jauni, viņiem, teiksim, tā reakcija pat pa sevim ir ātrāk, un viņi ātrāk iemācās Nē, tās lietas. Reakcijas laiks, tap citu spēti, reakcijas laiks nemainās. Nu, viņš profesionāliem spēlētājiem pēc 30 viņš neatpaliek tik ļoti, lai tas būtu... Galvenais iemesls, kāpēc viņi beidza e-sporta karjeru. Galvenais iemesls, kāpēc beidza e-sporta karjeru, ir izdegšana. Vai tā saucamā, es nevaru spēlēt 18-14 stundas savā dzīvē un dzīvot ar to. Es gribu nostādāt 8 un iet mājās pagulēt ar sievu vai, nezinu, pastaigāt pāru. Tev arī varētu, jā, varbūt intereses, arī izdegšana, jā. Jo tev, ja tu esi e-sportists, tev ir vien dzīves ceļš. Tu nosacīti spēlē spēle un nekā cita nav. Vienīgais, kā tu to var apvienot, ir streaming, un tā ir tā otrā lieta, kad tu spēlēsi savu spēli paralēli, tu streamo. Un arī tas... Nu, bet tu tā projām spēlē spēli, vienkārši tev papildus ienākumu no streaminga. Nē, jo pats, kad profesionāls spēlētā aiziet streameri uz streamošanu vai kā būs... Tā, tu domā, ka viņš pēc savas gamer karjeras? Nē, ir tas, jā, ka tu izmanto savu profesionālu gamer karjeru, lai dabūtu sekotāju pulku, jā. Un tā kā izeja stratēģija ir tāda, ka tu vienkārši aizēji uz streamingu. Tu aizēji uz tiešraidēm, un pēc tiešraidēm centies atgriezties apakaļ profesionālajā karjerā, tev tas prasa apmēram mēnesi vai divus, lai tiktu apakaļ profesionālajā līmenī. Ja mēs runājam par nu, teiksim tā, e-sporta pirmajām, tiem nu, vismaz top 10, 20 vai nu, pirmā ešalonga vietām. Mēs nerunājam pirmo vietu, jo runāju, nu, tas jau būs pavisam smagi, bet, teiksim, iekļūt vismaz e-sporta pirmajā ešalongā, ka par tevi, ka tu jau tur būsi konkurēt spējīgs, tur tā jā, konkurēt spējīgs, tā būs pareizāk izteikties. Tev prasīs mēnesi, jo e-sports no publiskajām spēlēm, man liekas, tā to savas reitinga spēlēm, publiskajām spēlēm un profesionālo sportu ļoti atšķirās. Nu, protams. Mm. Es teiku vēl mēnesi, tev vajag veselu mēnesi, lai atgrieztos, tur tas ir baigi mazais laiks, jo visdrīzāk, ja tur kādu parastu atlētisko, fizisko darbu, tu moži, ka tev fiziskais līmenis būtu vēl vairāk jāceļ. Nē, nu tas ir, es domāju, tas ir jebkurā sportā, kurā tu varbūt pēc kaut kādu laika atgriezies, vienalga tev vajag kaut kādu no, atkal laiku ieguldīties, lai savēsta sevi kārtībā. Nav svarīgi, vai tas ir kaut kāds tāpat, nezinu, šķēpmēšana vai kaut kāds tas pats kibersports. Nu, nezinu, pa olimpiskajiem sportiem ir tā, ka cilvēki izlaiž nosacīti pusgadu, pussezonu, un tad pussezonā ieraujās vienkārši nezērīgi iekšā uz top, uz pedestrālu. Jau uz pedestrālu tas nozīmē top trīniekā, pasaules trīniekā. Ja mēs runājam par e-sportu, ielauzies tikai varbūt pašā lejā uz pirmo ešalonu, ka tur kaut kur esi, arī līdz pirmajai vietai aizmirst. Es nekad neesmu redzējis. Tas ir nu, bijis manā praksē, cik esmu skatījies e-sportu, vienreiz manā praksē, kad ielauzies Dotā cilvēks no gandrīz nulles, viņš ir spēlējis pabus, un tad pēkšņi ielauzies uz top vietu. Tas bija vienu reizi pa, cik kurš tagad ir, 10 gadiem vairāk. Mm-hmm. Un iepriekš, un tas ir unikāls gadiem, un pie tam var dot, viņš var, tā bija komandas spēle, tas bija komanda, tur var ļoti daudz lielu lomu nospēlēt gan komanda, gan kāda tā bija komanda, gan treneri un vispārējais. Tas bija ļoti veiksmīgs gadījums. Ok, gamer, vai būs vēl kaut kas tāds, ko mēs gribam pateikt par Unicorn gamer komandu? Es gribu piebilst to, vismaz, teiksim, sarunā ar komandas treneri. Pārsteidz tas, ka viņš, pieņemsim, var vienkārši izklaid spēc. Nu, teiksim tā, jebkurai profesijai ir savu kaut kāda šī deformācija, nu, ikdienas. Un tieksim, ka viņš šo pieņemsim spēlē tur ar draugiem vai vēl kaut ko vienkāršu CS, ja, ka viņš var tā kā atslēgties, nu, pēc viņa vārdiem viņš var atslēgties no parastās spēles. Tā ir atskatiens, ka viņš ir tēju, un viņam nav tējis. Ka viņš var tās divas lietas nodalīt atsevišķi un tā teikt reāli čiliņā paspēlēt. Tas ir tāds vismaz man interesants moments. Šķiet. Tas es arī... Es nebūtu pārsteigts, ja viņš teiktu, kādreiz par baigi patika Counter-Strikes, bet tā, kad es sāku spēlēt profesionāls, vairs nevaru brīvajā laikā paspēlēt. Tātad jūs abi divi nevarēsiet, tātad tu nevari programēt for fun,
attiecīgi mēs ieiesim kaut kādā programmēšanas spēlē, kas būtu nevarēs tā. Mēs, čaļi, mēs tagad ejam kārtīgā rīmē, top 1 tikai reitingā jābūt. Un otrs, mums, ja mēs spēlam kaut kādus sims, kas mums ir logistikas spēle, kaut kādus vilcienus, jā, tad tu breiks uz mums. Kas tā pa logistika? Tā, ne, tāds nestrādā. Man ir, īstenībā man ir greizam, kas kaut ko tamlīdzīgi spēlē, man ir tāds jau pātīts, tak šeit taču var izdarīt višķiņ loģiskāk, jau, come on, kāpēc nav tā? Skarbā tā patiesība ir tāda, ka es brīvajā laikā toču nedarītu kaut ko tik garlaicīgi, ko es darbā daru, jo mājās to arī aizraujošas lietas darīt. Tā naudas pelnīšana, tik garlaicīgi. Jā, tā tas ir parasti, ka brīžiem visnaudīgākajās vietās tev vajag super garlaicīgas lietas darīt, vienkārši kāds pa to ir gatavs maksāt daudz naudas. Spēlēt, un celē, kas ir, kā es saprotu, kaut kādas veidu un formas azartspēļu uzņēmums. Jā. Tāpēc tu, protams, azartspēles, bet hei, viņi atbalsta gamer komandu, kas tā, tas savā ziņā ļoti piestāv, ka kaut kas tajā visā azarts ir. Azarts spēle ir abās divās pusēs, jā. Viņi nebija gadien ar betting saistīti, jo, likmēm? Nē, vēl nē. Viņi nav, bet tas viņiem bija tālajos plānos. Man vairāk iekārt atmiņā tas, ka viņi bija vien no vecākajiem, ka viņi bija viņu tas stāsts, ka viņi bija vien no vecākajiem kazino, laimētavā, man liekas, viņiem bija, viņi pat sauc adresi, es tagad no gaus neatcerēšos centrā. Es noteikti tajos laikos nenodarbojos ar kazino, laimētavām, es tev teikšu godīgi. Ka viņi pēc Covid pakursējās uz online, tas bija ļoti interesanti. Ka viņi, nu, atdeva, es nezinu, viņiem vēl ir tā fiziskās telpas, bet viņiem bija fiziskā, viņiem bija kompleksā, viss atcerējos. Viņiem bija roka, un pie la rokas var bija tas kāds, tā laimētā. Tas bija viņu pirmais, tas, ka viņi ir viena no vecākajiem, ka viņiem šāda spēļu zāra atradās pie la rokas, un netā no la rokas, mums ir, tas ir pats centrs, tā ir brīvības iela kaut kas tur. Un tur brākuši, ja nemaldos, ir teātris, tāpēc viņi ir forši, tāpēc viņi ir krūti, jo viņi ir veci un viņi ir legit un viņi strādājuši, jo lai viņu, tikko viņiem būs kaut kādas problēmas, viņiem atņem šo atļauju, viņi ļoti nevēlās, lai viņiem būtu kāda veida problēmas ar valdību, tā kā viņiem visi būs pēc papīriem. Nu, cik to atļauju Latvijas Republika, tā ir kaut kāda aizsardzība, tas nav kaut kāds kantors, kas ir atvērts Kiprā, tur strādā Latvijā zem meitas uzņēmumu un pēc kāda pusgadiņa pazudīs. Nē, šādām iestādēm ir tā vēsture, un viņiem ir ko zaudēt. Attiecīgi viņi to darīs, cik tas ir maksimāli legāli. Nu, likuma robežās, tā liekas latviski izteicis. Nu jā, jā, jā. Tas ir no tās foršā lieta. It kā no vienas puses ir tāds, varbūt, jancīgais sponsors, bet viņš ir tāds, tipa, legālais. Nu, kāds par to jancīgo sponsoru. Nav tā, ka narko industrija viņa atbalstīs. Par to jancīgo sponsors tu var pastāstīt cegojoši, līdz kad lielākā daļa e-sporta komandām ir bettingi, tieši bettingi. Jā, bet viņš arī pašas likmes var likt uz e-sporta arī teorētiski. Un tās tāpēc ir jaunais vilnis, kas vienīgais par lielam atbalstu. Lēdu, loģiski sanāk, jo tā interesanti, es nezinu, kas varētu, ne, kaut kādas teorētiskas iedomāties, kas varētu, universitātes kaut kas varētu atbalstīt, varbūt pieņemts. Elektroniski. Elektroniski. Elektronikas ražotājiem. Samsung, LG, Alanvers, Dell, visādi ražotāji. Tie, kas ir iekšā gameru tirgu pašā. Tāpēc viņiem ir otrais sponsors ir kas? Capitals. Jā, datori un tādā garā, tāpēc, tā, nav tā, ka tev e-sporta komanda atbalstīs kaut kas pavisam nesaistīts. Nu, teiksim tā, viena nodrošina tehnisko bāzi, otra finansiālo bāzi. Nu, kaut kā tā, varbūt. Es pieļauju, ka tas uz doto momenti pagaidu variants, un kad ja viņi parādīs labus rezultātus, ko mēs viņiem visu kopīgi novēlam. Es domāju, viņiem tā sadarbība būs vairāk sponsoru, vairāk. Nu, jā, uzņēmumi sāks ticēt tam, ka tā ir laba lieta. Protams, tas ir tikai tāds laika jautājums, tā teikt, visi ar kaut ko iestartē šā vai tā. Ka viņi nodrošina arī savas komandas. Tā teikt, aprakstu, rakstus, viņi veido profesionālus rakstus par savu patiešu e-sportu, ka viņi vienotiem ir. Kādreiz es biju redzēju, nu, viņiem ir savu mājaslapa, tur ir
spēlēt gaming, man liekas, .lv, ja es nemaldos, un viņiem bija tieši raksts par gamingu un par profesionālo komandu, kas Latvijā ir vispār ļoti minimāli pārstāvēts. Viss, ko es atceros, tas bija sports.lv, lielākā sporta mājaslapa, man liekas, bija. Sports.lv, kaut ko es tā midlainīju. Viņiem ir oranžs logo tāds. Kaut ko miglaini atceros liekas, tādu. Tā viņa bija viena, es skatījos, kaut ko miglaini atminos. Viņiem vēl ir daži, kas tiešām raksta par sportu, profesionāli tieši taisa kaut kādas tur izpētes un tā tālāk. Un tad viņi biškiņu raksta par Latvijas e-sportu, bet nu, tas ir no sērijas, viņš pastāv. Viņš tāds ir. Nu, tas ir viss, ko viņi raksta. Spēlēt, ko viņi dar, viņi tieši raksta konkrēti par savu komandu, jo tā ir pagaidām vairāk vai mazāk vienīgā Latvijas lielā tāda e-sporta komanda. Par dažiem no Latvijas CS spēlētājiem, tas ir Jikinders, un Jikinders, kas ir likvidos, kas ir top 5 nosacīt, don't quote me, ap 5. vietu pasaulē, es komandā spēlēju. Es neko nezinu par to. Un mums otrs spēlētājs, Brokis, man liekas, tā viņa pareizi sauca, ir top 1 vai top 2. Viņi tagad cīnās ar Navi pa 1. otro vietu CSGO. Un viņš ir komandā, kas ir top 2. Nu, tagad uz to brīdu. Bet viņi iepriekšējā sezonā savāca top 1. Tā, un viņi vinnēja visus majorus, visus lielos eventus, attiecīgi. Mums ir nesen nostrēdzās turnīrs, kur turnīrā es redzēju Veselus. Man liekas, tie bija divi. Top 5-niekā bija divi latvieši. Top 5-niekā bija divi latvieši no spēlētājiem. Tu tas tikai no spēlētājiem vai no komandām? Nē, no spēlētājiem. Top 5 spēlētāju ratings. Un tu bija divi latvieši. Divi latvieši. Jou. Divi sarkanbaltie. Sarkanbaltie latvieši. Sarkanbaltie latvieši. Un nevienam citiem nebija. Un tu bija, un man tās, Latvija var. Tas bija tāds maziņš latviešu bet godi moments. Bet tas ir tiešām tāds, teiksim, pa e-sportu, teiksim, tā, gandrīz vispār neinteresējos, bet tas ir tiešām tāds, wow. Ne, tāda mirkli man tiešām pārsēja. Tas ir tas, no sērijas es ieslēdzu kaut kādu TV6 vai TV3 kaut kur nakts vidū. Un hap, un tur ir noteikti e-sporta turnīrs, kurš tiek komentēs, tāds, wow, tas tik ir pagriezienis. Apsunāju par komentēšanu. Viņi arī komentē spēlēt Twitch kanālā, viņi komentē savas spēles. Es paklausījos, nav, varēja klausīties. Es esmu pieredzis pie Dotas komentētājiem, un tur ir līmenis, būsim godīgi augstāks. No, bet arī klausītāji viss, un, tas viss. Jā, un tas viss ir tā. Bet viņi latviski runā, jā? Tīri latviski. Nu, protams, okay. Viņš centās latviski runāt, protams, tur ir angliski. Nu, jā, nu, tas ir, protams, jā. Bet tas bija tīri bet tas ir super, tas ir tiešām liels super, un visu cieņu, visu godu. Mums ir fantastiski dievs laikam noslēdzies. Jā, domājām. Vai par spēlētLV mums ir kas piebilstams tev Daniel? Man nav. Tas, ka viņi mīta kopā, ko viņi arī palīdz komandai, ka viņi studija 69 telpās dzīvo. Aha. Not bad. Jā. Not bad. Tas ir tas, ko es atcerējos var tikko, ka viņi... Jā, un kas nav... Telpās tas ir kā bijis, visa komanda dzīvo, jā, kopā. Tu, nevis, nu, nē, tu nē, viņiem darba telpas, viņi nav, darba, tā nav tā, ka viņi nav. Viņi teica, ka viņi sāka savu bootcampu tur tā kā... Kaut ko, bet viņi tur kaut ko tagad ir kaut kā pārmaiņu procesa. Jā, tas ir pārmaiņu, tas ir pagaidu procesa, bet, nu, pirmā... Bet pirmais solis ir pirmais solis. No tādiem, nu, tas nav pirmais solis, tas ir viens no tādiem redzamajiem pirmajiem soliem. Jo pirms šīs solis pieļauj bija ļoti daudz, kas var cits darīt. Protams, ne, nu, tas nenāk ātri, ir īpaši, es domāju, nu, teiksim, no Latvijas kaut kādai komandai izcelties kaut kur. Nē, nu, ir daži Latvijas, kas ir e-sporta aizcelšas, bet par to kādu citreiz. Kobildē ir izsmēlts, iespējams, nākotnē mēs kaut ko vēl mēģināsim. Ja cilvēkiem interesēs, esi savāks atsaucību, viennozīmīgi. Mēs noteikti mēģināsim kaut ko vēl par šo tēmu skatīt, bet tur pats stūrī bija mums nolīdusi tāda retro... gaming? Retro multiplayer. Jau. Viņš saucās pareizi. Viņš nezmaz vai no pirmā Unicorn jau tur ir tas man čels. Šeit viņš ir jau no pirmā Unicorn 10 gadi. Bija... Cik es redzu, tā fundamentāli nekas nav mainījies, kā viņš tur ir un kā viņš piedāvā to pašu, ko viņš piedāvājas vienmēr tāds bet turpinās. Bet tauta tur vienmēr tusē.
Tas ir, tas ir ļoti patīkams. Un man interesantākais, man liekas, ko viņš stāstīja, reāli, kā viņam tas ārpus unikoniem, kā viņa tā vai telpa visi ir. Jā. Viņš sataisīs priekš sevis, tur tikt vār, tas ir sadraudzējoties ar viņu palielam. Bet, nu, ja tas ir, kā tas nozīmē sadraudzēties, tas viņam uzrakstot, parunājot. Tu viņam uzraksti. Nu, bet tas nav tā, kā viņš to pārdot, kā pakalpojumu, tā viņam ir sirds lieta, un tāpēc tu pat draugam ar viņu runāsi un sabaksi. Visu, kā viņš tur teica, viņš visu telpu izmaksas nenosedz, bet tā kā kādu gabaliņu nosedz. Tas ir viņa, jā, vēl sirsties hobijs, tas ir viņa man cave, tas ir tas, kā viņš arī teica, arī, kad bērni, kad viņš bija mazāks, viņš nevarēja tā kā atļauties uz tiem spēļu klubiem iet, un tā ir tā kā viņa tā ideja bija, jā. Kad nodibināt. Arī kobiski mazliet bija tas, ka viņš teica, ka pēc ir laika ierobežos cik tu 4 stundas. Jā, ka vienkārši cilvēki neiztur. Jā, ir cilvēki, kas saka, tā vai visu nakti spēlēsim, tur pēc dažām stundām visu ne, mugur, cipa mirst. Jā, kam ģimene, kam vēl kaut kas tur izrādās. Jo, un... mums ir jās, kontekstā jāsaprot, ka šis ir retro gamings un tās ir spēles. 90. 2000. Sākums, jā, vidus kaut tāds, kāds tāds spēles, un cilvēki, kas uz viņām ir droši vien no šī laika perioda, ja es būtu jaunāks, es varētu visu nakt, bet ir ģimenes sieva. Muguru. Muguru. Darbs nākamajā dienā. Ģimenes sieva, muguru, hipotēka. Jā, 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 tas viss ir depresija. Hipotēka, depresija. Latvijas piedzimts ar depresiju nevajag. Nē, jā, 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 tāpēc tā, bet jā, vai kāds atcerās, kur plus mīnus viņam bija tās telpas? Jā, centrs, viņas bija centrs, centrs, tas bija kaut kur pie brīvības ielas. Jā, pie brīvības ielas. Nešķērsojot dzelzceļu. Nu, tas kā, tīl, okay, okay, kaut kur jā. Negluži pie brāsas, tas tilt kaut kur... Vat, ja man iedosiet, kā tas jums parādīšu, bet es... Nav tik būtiski, bet tā centrā ir. Tas kaut kur bija, jā, tas salīdzinoši nav tālā īstenībā. Tur smuk, var, es esmu tur bijis smukas telpas, izramājot tāds, tās ir ofisa telpas, nu bijušās ofisa telpas. Smukas tāds kārtīgs ofisa balts ar lodziņu, bet tur ir tāds maziņš, tāds kā internet klubs, kā viņš to pats teica, kad ir palikusi tikai veci eliki, kas ir izskatās drausmīgi, piesmēķēt un tā tālāk. Viņš to cenšas uztaikt ļoti tīri, attiecīgi nekāda alkohola, nekādas smēķēšanas, nu, tikai ārpus telpām un ar ēdienu uzmanīgi no sērijas, kad, nu, nu jā, kad jā. Iepriek sarunājot, iepriek prātīgi, ka viņš to cenšas tomēr uzturēt kā smuku vietu, lai būtu patīkami atgriezties. Ko es par to visu, es ar šo cilvēku, es esmu noziedojis savus 3 vecos dators viņam. Viens, laikam. Viens no viņiem ir strādājošs un piedarījās Unikonā, ko man ir pat bildīti uztaisīt. Jā, tad, jā, to mēs iespējams bildīti parādīsim. Jā, mēs varbūt varam pat parādīt, kā to bildīt. Un kas man visvairāk gribētos parunāt, vai šo mēs varētu pataisīt, nu, pafantazēt, bet tas ir, nezinu, vai mums tam laiks ir, bet kā šo hobiju varētu uztaisīt par strādājošu biznesu? Tā kā vienkārši datoru spēļu zāles no strādājošu biznesu. Strādājošu. Jo, jo kā viņš pats teica, viņš sākumā par to bija domājis, bet tad viņš saprata, ka tas nestrādās vismaz šajā kontekstā. Jo viņš izteica, ka tu sanāk summas, nu, lai nosektu ir, vajag mežonīgās summas vai cilvēkus, kas gribēs pirkt luks preci ar pār, nu, ar superlieru uzcenojumu. Varbūt vajadzētu kādu, nu, nevis tīrajā nomāt vienkārši, hei, dereku datoru istaba, bet taisīt kaut kāds turnīrus, pieņemsim kaut ko tam līdzīgi. Nē, ir retro turnīri daudz, bet atkal, kā pa mam, tā ir diezgan tāda specifiska lieta, realistiskākais, ko es redzu, varbūt viņš varētu pa biznesu sataisīt, ka viņš dzen rokā strādājošs švedus dators pārdod vecos dators. Vienīgi pie mums drīzāk nav tik masīva industrija, jo tā ir reāla industrija pārdot vecus strādājošus dators, jo ir uzņēmumi,
kuriem ir kaut kāds softs vai kaut kādas sistēmas, kas ir tik ļoti vecas, ka viņas strādās tikai uz veciem datoriem. Uz to varētu būt masīvas naudas, ka viņiem varētu tūkstošiem mierīgi var tērēt par tiem datoriem, jo tas ir vienkārši tik liels uzņēmums, tik liela industrija, ka viņiem tas ir lētāk. Es varētu pie mums, teikt... Maz, pie mums, es domāju, maz strādu ir baigi. Kontra arguments ir, tas pats Lainas stāstīs par Geek, kā tur bija Geek Place, vai kā, atsakot, uzņēmums, kas nodarbojās ar veco datoru un datortehnikas pārstrādi. Jā. Geek Place, vai kā viņš sauc. Mm. Kanādā viņš atrodas, atsakot, milzīgi. Kanādā. Nu jā. Viņš pats ir no Kanādas. Jā, un viņiem ir tur, no sērijas viņiem katru dienu vai nedēļu atved kaudze datoriem, un gan nestrādājušiem, gan strādājošajiem no viņiem var savākt kaut ko interesanti, no sērijas var savākt kaut ko labu, bet nevienam to nevajag. Viss, kā viņi rad to biznesa modeli, ka viņi savāc lielu daļu dators un pārstrādā vecās komponentes. Jā, nu, es sapratu, jā. Salvedžo, vai jo latiski, tas būtu... viņš mūsu Zīrā. Retro gaming speciālists, īstenībā neatceros, kā viņu sauc, godīgi sakot. Svarētu atrast, kā bet viņš pirms mums stāstīja, ko, kad, jā, viņš saliek dators, it kā viņi ir, no vecām kaut kādām vecajā procesora un tamlīdzīgi, bet viņi ir strādājuši, viņi ir absolūti velkoši, tātad, lai spēle strādā bez kaut kādiem lagiem, kļūdām un tamlīdzīgi, lai ir normāls. Mm-hmm. Kontekstā mēs runājam par 4. Pentium paudzi, plus mīnus. Jā. Tas jau ir Windows, bet uzmēr. Pieņemsim, kā man šeit tas viņš minēja, ka tie bija poļi, ja es nemaldos. Ja viņu var labi ļoti zināt pēc viņa nickname. Pavels Ševčuks, Stalvart. Jā, viņu var atrast... Viņu var atrast Discordā, cik es zinu, arī Facebookā, ar Facebooka tieši arī retro. Ar rozām matiem un austiņām, jā. Tas ir pareizā ikoniņa, ko es meklēju. Un tad, piemēram, poļu, tur viņiem ir kaut kāds arī tas klubs, un viņi vienkārši ļoti pedantiski pieiet pie tā, kāds, teiksim, tad kaut kādā laika nogriezni, vai kas kāds bija tas, teiksim, tā laika, teiksim, nominālais tur vai maksimālais rāms procesoru un tālīdzi viņi pedantiski pieiet. Viņš pie tā, viņš nepieiet pie tā tik pedantiski, viņš saliek, lai ir strādājoša sistēma, kvalitātīvi strādājuši sistēmu. Viņam, viņam prasījām, mēs skatījāmies, viņš SSD liek iekšā tajos datoros. Nē, parasti. Viņam tā pieeja bija ļoti vienkārši, minimāli tīri inženieru pieeja. Pēc mazāk, ja paņēma datoru strādā, nolika strādā, tik jau, cik viņš nostādā, tik jau, viņš strādās. Ja viņš sāk beidz strādāt, viņu nomaina pret citu strādājošu, un ja viņam nav strādājošu, tad viņš sāk taisīt pašu, sāk, protams, ar vienkāršāko diagnostiku. Ja tu, teiksim, nestrādā cietais disku, viņš izvelk no cieto disku, ieliek citu cieto disku, un viss. Tas ir, pagaidām viņa pieeja tik vienkārši. Tieši tā patās, ka viņš izskata, piemēram, mācplāt procesoru un kūleri kā vienu bloku. Jā. Attiecīgi viņš paņem, ieliek, ja tas strādā, nestrādā, viņš maina visu viņam vienkārši kopumā, rezervē gan uzreiz. Daudz detaļu, ja tu visu, ja sāks beigties, visdrīzāk tā aizies rūpīgāks. Es domāju, jā, protams, ka, bet tā ir normāla pieeja, man jā, tas ir, tu acijā, tu vienkārši ko varētu. Bet saprat tā, ka viņam vienkārši netrūks pagaidām to datoru, jā, un tāpēc viss ir tā. Bet kā pataisīt to pa veiksmīgu biznesu, grūti, ja tas būtu tik ļoti vienkārši, tad viņš varbūt to jau sev būtu izdarīt. Es pieļauju, ka tā ir niša. Jā, tā ir nišīga. Tā ir niša, vai tur tikai daudz cilvēku, varētu būt, ka tur arī tu vari dzīvot par to, bet tev vajadzētu pārdot. Es par to, ka tā ir niša, un skatot tagad video pa uzņēmēju darbību, un ka jebkuru nišā ir nauda, viņā jābūt, fiziski viņa atrodās. Jautājums ir, kā viņa pieiet. Ja tu arī cik daudz naudas. Jā, un jautājums ir, kā piesaistīt. Vai, teiksim, ja viņam būtu pietiekami liels pūls cilvēku, kas nāk, viņš varētu uzturēt šo biznesu. Teorētiski jā, bet tas kļūtu pa internetu klubu, kas nevienam īsti, to, ko viņš īsti nevēlas. Es pieņemsim uzskatu. Kāpēc tas kļūtu pa internetu klubu? Viņam ir tas biznesa modelis nebūtu internetu klubu, viņam nav jākļūst pa internetu klubu. No kā? Tīpaši internetu klubu jau ir miruši.
Tev neviens vairs nemaksās tehniski. Tev naudu, neies uz istabu, kur ir datori, lai piekļūtu internetam, jo tas bija interneta kluba ideja. Jā, pat labi. Tagad īsti ir grūtības ar gaming istabām, viņas tā kā eksistē, bet nu grūši neteikt, tas baigi karstā lieta. Bet, ja tu, nu, nosacītu, bija mums GoX Animo, kas bija pēdējā, viens tāds game. Bija GoX Animo, un bija vēl taču tas arī, ne, bija vēl, kas mēģināja, bija kaut zaļš logo tāds, tas, kas bija uz... Viens, es zinu, ir no jaunākajiem, kas bija, kas pagrabātās komis... tur. A, ne, tas, viņš bija konsoli, viņš nebija kompi, vai ne? Ne, tur nebija kompi, tas bija Game Stations. Bija vēl viens cits. Bija, bet bija vēl tas, kurš uz Čakijās bija brītiņu parādījies, arī mēģināja pagrabiņā. Bija, arī jā, es bija sacerējos. Koiks Animo bija tagad veiksmīgākais un lielgākais. Bet viņiem arī liels finansējums, viņi joprojām strādā, un viņi tagad kaut kādi sanāk publisher vai kaut kas tam. Viņi kā organizatori, vai tam vajadzīgi kaut kas tāds. Bet, nu, bet tas tā kā interneta kafēdīces modelis tikai jau gaming datoriem, viņš arī tā kā aizgājas, jo visiem mājās taisīt ir. Taisīt tur atvērtos lanus, atvērtās sacensības, vai uz to ies cilvēki? Nu, ir cels, bet noteikti, kaut liekas, lai iziet kaut kas tāds, tagad tev vajag kaut ko kreatīvāk izdarīt, nevis vienkārši pateikt, hei, reka ir komp, kas pieslēg pie internetu. Bet es domāju, tas arī ir saistīts ar kaut kādu šo, nezinu, piesaņemies, skatāmies uz Ameriku, tad viņiem tas retro, viss, tas viņiem baigi. Baigi dzīvo un baigi aktīvs. Retro Amerikā ir Nintendo, NES un... PC arī, bet tu kā Amerika PC, ir milzīga. Nu, mēs esam maza Latvija, maza cilvēku, mums nebija tik daudz. Es vienkārši pieļauju domu, ka pie mums tas ir varbūt kaut kādā mērā mazāk bijis kaut kā izplatīts. Jo, pēc tam, man arī dators... Nebija jau to datoru, tik daudz datoru nebija. Dators vat parādījās 2000. Kontekstam. Amerika ir tikpat liela kā Eiropa līdz Maskavai. Eiropa plus Maskava ir Amerikas izmērs. Jā, un mēs, teiksim, Latvijā, mēs jau dzīvojam padomu laikos, ka tas viss gamings, kompi bija švakāki. O, tā, man, piemēram, pirmais dators bija 2007. Gads, un, piemēram, man, kad es skatos, man vat, kaut kur tas piektais gada spēles, kaut kāds līdz desmitais, tas man ir tāds retro priekš manas skaitās. Bet, teiksim, es skatos kaut kādu 2000. Gadu, un tur vecāk man tāds, Un tas ir dierdienas. Man sestais gads, man liekas, bija. Bet pagāja vēl kāds laiks, līdz es tiku galā ar kompi. Mēs par šo esam runājis, bet nu jā. Jā. Tā kā tāpēc mums, vai kā, prikos jau ir tajā, kad īstībā viņš ir to savu retro gamingu, mēs jau esam pa jaunu. Es nezinu, varbūt Oskars ir pieredzējis tās spēles, bet nostaļģijas man uz tām spēlēm vairs nav, jo viņas ir pirms man laika. Kas man ļoti pārsteidz pie tā visiem datoriem, kad diezgan jauni cilvēki pievelkās. Nu, bet tas ir interesi pēc, jā, pieiet, ka pēc kaut kas ko padarīt. Bet tomēr... Būsim reāli, šis bija vienīgais stands, pie kura varēja pieiet, vienkārši, nu, tas bija super ideāls stands, tev stāv vienkārši dators, Tev viss, kas jāizdara, jāizvēlās spēt un nospied un satspēlēt. Jā, un viss. Un izēja beigās ārā. Un pēc tam izēja ārā. Viss. Un tas bija vienīgais, kas tev bija jāiziet. Tas bija super pieeja, kā Danijās mīr teikt, bez lieka čakara. Un tā jābūt ir Unikonā vairāk stendu. Šādu stendu jābūt Unikonam vairāk. Tu... Tas bija tāds patīkams interaktīvs stends, kur uzreiz tas... ir skaidrs, ko darīt, vienkārši sēdies jā. Un dari kaut ko. Ja tur kaut kur citur varbūt arī, varbūt, nezinu, pie Hemas cilvēkiem bija kaut kas interaktīvs, jā. Bet pamēģini saprast no malas neizskaties, ka viņiem būtu kaut kas, ka viņi tev dos, ļaus kaut ko darīt. Tieši. Bet varbūt arī viņi ļāva, bet nu nebija tik vienkārši. Ka... Es domāju, tur atkal piemēram kā Hemu, tur atkal... Mēs tādā pārējām uz Hemu, jā. Vai mums par retro ir kaut kas vēl? Vai ir kaut kas vēl par retro? Fisko es atceros, ka es dabūju to Steam... Deck paprovēt, bija labs, Steam bija decks, labs. Jā, tev... Man iedeva paturēt viņu rokās, bet tas nebija daļa no retro gaming galīgi. Tad viņi palēta naudu, priekš Daniel. Tas nebija lā. Nē, tas ir labi. Gribas, bet nē. Nu reiz, tāpēc neatradu lēdus. Lai, ka varbūt, ja man nebūtu portatīva. Bet Steam Deck kā portatīvais, tas bišķi cita nē. Un... Bet jā, man liekas par retro gaming viss, nu viņš ir daudz gatējais. Pieņem nākošu gadu arī vēl jā. Būs, daiznākošu gadu arī būs. Kā... Kamā cilvēkam būs lusta, un kad viņam beigsies lusta, būs jājautā viņam, varbūt to var visu kaut kā pārpirkt, pārtaisīt. Uztaisīt šmuts studiju.
retro datoriem. Retro, jā, retro stūrītis tāds. Ja mēs izaugsim. Mazais retro stūrītis, ja mēs izaugsim, personīgais. Ja kāpēc mēs, ne? Nu, viss atkarīgs, vai būs kāds cilvēks, kas šito te gribēs turēt. Visdrīzāk, jā, tas ir entuziasma projekts, tad vienā dienā viņš vairs negribēs, un vai nu atradīsies cilvēks, kam to visu nodot, vai neatradīsies. Jā. Es domāju, šī gadījumā tas ir tieši tā sirdslieta. Nu, ja jā, tev, jā. Viņš ļoti tas ir galvenais, jā, jā, un to var jūst, ja, ka tu ar viņu runā, ka viņš pa to nu, ot, slimo. Nu, jā, tas ir viņa tieši tas, ir slims. Jā. Labākā nozīmē slims. Labākā šī nozīmē, bet protams, viņš bet viņš ir tiešām ne, tas, slims, tas ir tas, ko viņš skatītā, labā nozīmē. Viņš, kā viņš arī izteicās, viņš pieņemsim, kāpēc viņš negrib to paaugstināt cenas vai kā, viņš negrib, kā atnāk kaut kāds tur Džeks ar milzu piķi un tipa viņš tāds, o, krūtais te ir. Viņš kaut kā, viņš tomēr jā, to viņa, grib kaut kā pieejamāks, lai tas viņa visiem tā pieeja, cik es saprotu, lai tu samaksā kaut kādus eiro, lai tas nebūtu pilnīgi bez maksas, lai tu neatnāk, un es zinu, ka te darīšu, ko es gribu, bet tā es samaksāju kaut ko. Atiet, to galu galā arī jāuztur, tas ir viss. Jā, un tur bija kaut kādi 5 vai 10 eiro kaut kas tāds demokrātisks. Nu jā. Un tur tās 4 stundas. Un tas bija stunda 50 eiro, nevis pa visu. Tur tomēr kaut kāda summa, nu, kaut kas, es domāju, tur iespējams ar individuāli jāskatās katrā viņš gadījumā. Viņš teica, ka viņš kaut kāds mēnesi 200 ir kā paceļ no šitā te visi, bet, nu, priekš telpām, priekš visi vēl papildus tur jāmet kaut kas. Mm-hmm. Neatceros specifiski, viņš teica, cik papildus bija, bet, nu, jā. Tāpēc, jā, lai mums ir tā, retro gamings, so forši lietu dara, mums patīk, varbūt mostaļģija tik ļoti uz mums tā nestrādā, retro, varbūt Oskars izņēmums, bet, man liekas, mums gamings, Dimitri. Retro gamings ir Counter-Strike 1.6, Starcraft, Command & Conquer, Red Arrows, ko es kaut ko varat, nu, kaut kas var bijis kaut ko piemērs. Gan jau noteikti vēl ir, jā. Jā, mīkā. Nu, nebija tā, ka tu būtu super daudz kolekciju bet, nu, spēlēm, bet kaut kāds... Bet, nu, nosacīt, lai cilvēkiem ir skaidrība, pa ko mēs lūk, runājam. Lūk, gluži, ka... Viņas nebija piešauts tāds, vai viņas visas bija vairāk uz tiešsaicis opcijām. Ā, tārp, taču arī bija, ne? Jā, jā, bija, jā. Pašam tev tārp. Worms. Mēs atgriezīsimies nākošajā epizodē, kurā mēs turpināsim padziļināto skatu pa Unicorn, jo mums gaming bija tik daudz ko teikt. Jā, gamings kad, ļoti ievelk mūs. Kas ir super, mēs jā. Daudz ko varējām pastāstīt. Jā, tāpēc paldies par uzmanību gaming epizodē. Paldies, mēs tiekamies nākošajā epizodē. Spēlējiet labas un kvalitatīvas spēles.